Sveiki, te atkal treneris Oskars Paiglakalns. Turpinām tēmu par spēku trīscīņas vingrinājumu variācijām. Un šodien gribu jūs iepazīstināt, varbūt vai arī dažus jau ar zināmu kustību, kā vilkme ar pauzi. Ļoti laba variācija, kuru izmantoju gan mācošo kustību, jo pauze liek kustību izpildīt nedaudz lēnāk. Audzēkņam ir vairāk jāpiedomā pie tā, kā viņš izpildīs. Un arī šī variācija ir ļoti laba tādā ziņā, kad pieņemsim, ja mēs divreiz nedēļā izpildam vilkmi, mēs varam iegūt pietiekam lielu stimulu ar mazāku svaru. Un kāpēc mums ir svarīgi, ja mēs, lai netaisītu visu nedēļu maksimāli lielus svarus, ja mēs nevaram izpildīt vienu vilkmes treniņu ar lieliem svariem, pēc tam nākošajā treniņā mums svari noteikti būs mazāki. Un tajā pat laikā mēs vienkārši varam pilnveidot savu tehniku, strādāt mazāku svaru un ar pauzi. Tad nodemonstrēšu tūlīt gan variāciju. Tad sāksim ar klasisko stāju. Faktiski nianses ir līdzīgas, tikai atšķirība, protams, ir tajā, kā mēs nostājamies. Rādīšu klasikā, jo tomēr vairāk lielākoties arī gan iesācēju sāk tomēr ar šo kustību. Stāja nemainās mums no tā, kā mēs izpildīju šo kustību pilnā kustībā, bez pauzes. Ja? Tātad nostājamies, novietojam pēdus, ceļus, iegurni tāpat. Aptuveni tātad nedaudz mazu gabalu no stieņa. Apakšstilts arī šeit nav pilnībā klāt pie stieņa. Ja? Paņemam rokas un tagad saspringot muguru, nedaudz cenšoties hiperekstenzēt. Šeit mums ir jādomā, mums nav burtiski jāhiperekstenzē muguru, bet mums ir jādomā pie šīs kustības sākumā, ka mēs to censtos izdarīt. Tad cenšamies šeit hiperekstenzēt muguru, paceļam stieņu, maza pauze un izpildam kustību. Tad. Vai arī sumo variācijā, jā, tad parādīšu arī, kā tas izskatīsies. Tātad, kas ir mums svarīgi ievērot izpildot šo pauzi? Cenšamies katru reizi šo pauzi uztaisīt vienādā augstumā, lai nav tā, ka vienā piegājienā uztaisam šeit. Ja? Un nākošajā, piemēram, šeit pie ceļa. Es vislabāk rekomendēju šo mazo pauzi faktiski taisīt tikko, gan rīz stiens ir atcēlis no zemes. Aptuveni šā. Tie būtu, aptuveni 5 cm, ja mēs tā vēlamies runāt. Un tikai tā ceļam augšā. Kāpēc? Jo šeit mēs vēl piespiešam sev noturēt lejā, maksimāli lielāku sasprindzinājumu, nelaist stienu prom no kājām. Šeit jau mēs esam diezgan jau iztaisnojušies, slodze mugurai daudzreiz mazāk. Tātad, kā jau arī minēju, šī kustība māca stienu nelaist prom. Ja? Tātad, jo šī pauze diezgan nepiedod, ja mēs stienu palaižam pārāk tālu prom, tad pieņemsim, mēs sāksim šeit jau nedaudz priekšā. Ir daudz grūtāk noturēt šo stienu nekā tad, šo pauzi, ja stiens ir klāt pie kājā. Tā ir vēl viena nianses, ko mēs varam uzlabot ar šo pauzi. Nelaist stienu prom, pēc iespējas tuvāk sev, un lai stiens iet pēc iespējas taisnākā līnijā. Un trešā lieta, ko mums vajadzētu ievērot, neizelpot pauzes laikā, noturēt šo sasprindzinājumu visas kustības. Tātad, lai nebūtu šī kustība šādi, kad mēs ieelpojam, izelp un tad ceļam augšā. Mēs vienkārši pazaudējam visu spiedienu, ko mēs radījām sev vēderā. Un vienkārši varam pazaudēt arī šo muguras pozīciju. Ja? Tad noturam, tad, ja ieelp ir šeit lejā, noturam un augšā izelp. Ceru, kad
šis padoms jums noderēs treniņos, spēsiet to iesaistīt savās treniņu programmās un lai jums veicas treniņos un tiekamies nākamreiz.